Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā Latvijas pašvaldības savienība tikās ar jauno vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Māri Spriņģu, pārnājot nozares aktualitātes. Ministrs tikšanās laikā pašvaldību vadītājiem solīja veidot diskusiju platformu par būtiskāko pakalpojumu pieejamību, piemēram, par izglītības iestāžu tīklu, veselības pakalpojumu tīklu, arī sociālajiem pakalpojumiem, sabiedrisko transportu un arī citiem jautājumiem. Un šorīt nozares ministru Māri Spriņģu, kas ir aicinājis uz interviju. Labrīt. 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 Paldies, ka arī jaunajā gadā esat pie mums pirmo reizi. Kāds ir tās jūs pirmās pārdomas un sajūtas nepilnu mēnesi esot šajā amatā arī pēc šīm tikšanās, kas ir aizvadīts ar valdības sociālajiem partneriem, izaicinājumi nozarei daudz? Nu, viennozīmīgi situācija nav vienkārša, bet ir skaidrs, ka ir jāiet uz priekšu. Šobrīd Latvijā ir 43 pašvaldības, viņas ir daudz lielākas un ir tiešām laiks uzlabot pārtraukt to dialogu ar valsts pusi, ar ministrijām un iet tālāk, tā lai uzlabotu būtiskāko sabiedrisko pakalpojumu kvalitāti un pieejamību iedzīvotājiem. Parunāsim par konkrētiem darbiem. Ļoti sasāpējis jautājums ir Rīgas attīstības plāns, un jūs pats paudāt, ka varētu tikt izstrādāti likuma grozījumu, lai pēc iespējas ātrāk atjaunot Rīgas attīstības plāna darbību. Kāda būtu šo likuma grozījumu būtība un vai nevar vienkārši atcelt iepriekšējā ministra lēmumu? Jā, vienkāršākais būtu tiešām grozīt vēsturiskā centra likuma, Rīgas vēsturiskā centra likuma normas un pieļaut divus atvērtus plānojumus vienlaicīgi. Un tas būtu ātrākais risinājums. Var iet juridiskās cīņas ceļu un caur satversmes tiesu. Iespējams, ka šis scenārijs arī turpināsies, bet tas tad ietu paralēli. Jo šobrīd pats galvenais ir atbloķēt Rīgu tā, lai tur var notikt investīcijas, lai investori var strādāt. Jo tas ir vienkārši nenormāli, kad mūsu ekonomikas motors stāv tikai tāpēc, ka divi politiķi saplēsās. Jūs sakat, varētu tā, kad tad tiks pieņemts lēmums, kā darīs, nevis kā varētu? Mums ir koalīcijā šo jautājumu jāskata. Ja mēs vienojamies, un es domāju, ka mēs vienosimies, tad nākamais solis varētu būt, ka Saeimas komisija vai 5 deputāti iesniedz grozījumus likumā. Un tad tas ir varbūt pāris mēneši. Bet kad plānojat virzīt šo jautājumu valdībā? Es domāju, mēs to varētu skatīt jau varbūt pat šodien koalīcijas sēdē. Ja starp partneriem nebūs domstarpība, tad es domāju, tālākais jau ir tikai laika jautājums. Tātad jūs šodien koalīcijas sēdē varētu rosināt lemt par likuma grozījumiem, kas ir nepieciešami, lai Rīgas pilsētas attīstības plānu, tā teikt, iedarbinātu no jauna? Nu, man ir grūti pateikt, kurš pirmais paspēs vai es vai vienotības pārstāvs Ķirsis, kas piedalījās sarunās, jo kurā gadījumā tas būtu koalīcijai jāskata kā politisks dabas jautājums, jo iepriekšējā valdībā bija citi pārstāvi un dialogs ar Rīgu vienkārši nebija iespējams. Un līdz ar to šobrīd jāizmanto arī šī jaunā politiskā situācija, kurā mēs varam virzīties. Jā, bet plašāk skatot šo jautājumu, cik vispār teritoriālo plānojumu struktūru ir skaidra un saprotam, cik elastīga ir šī sistēma. No vienmēr galvvārdam ir jābūt ministram, kas kā redzams momentāli var apturēt, teiksim, kādu vīziju, kādu attīstību, no otras puses var iedot pārāk lielu iespēju arī pašvaldībām par to lemt, jo tur jau arī var, tā teikt, aizšaut greizi, piemēram, kādām apbūves iespējām, apbūves atļaujām. Nē, manuprāt, likumdošanā ir kļūda. Tas modelis, ko Latvija ir izvēlējusies, ka ministrs var apturēt saistošos noteikumus, kā tas notika Rīgu, vai pat atcelt kādu amatpersonu, man liekas, ir nesamērīgi. Pareizāk būtu tomēr, ka tiesisks jautājums risina tiesā. Visas Eiropas valsts ir izveidojušas šādu ceļu, un tiesa ir pušu sacensība. Un tikai tad var apturēt lēmumu vai kādu amatpersonu statusu. Un, manuprāt, arī šis gadījums ar Rīgu liecina, ka iespējams bijusi politiska angažētība, ļoti liela vēlme parādīt, kuram ir garāka pātadziņa. Bet no tā cieši visu valsts, tieši ekonomika. Tāpēc es domāju, ka Saeimai būtu jāpārskata, vai šādas tiesības varam ministram ir pamatotas. Vai jūs partija varat nākt ar iniciatīvu šo, kā jūs sakat, kļūdu likumā labot? Es domāju, ka jā, jo ja pašvaldības ir jau lielākas, viņas ir 43, mums jāsāk iet uzticēšanās virzienā,
ka pašvaldības paši zina, ko dara, ka viņas var aizstāvēt savu tiesisko pozīciju, jo pašvaldības ir iedzīvotāju pārstāvi. Viņas ievēl tiešās vēlēšanās, un tas būtu tikai loģiski uzticēties priekšstāviem. Par kļūdām runājot, valdības veidošanas sarunās no apvienotā saraksta daudzkārt izskanēja tas, ka viens no jūsu mērķiem ir kļūdu labojums administratīvi teritoriālajā reformā. Jūsu skatījumā trīs tādas treknākās kļūdas, kas ir pēc iespējas ātrāk jālabo? Bija vairāk satversmes tiesas spriedumu. Viens ir Varakļānas stāsts, tātad šis novads stāv vaļā. Nav skaidrs, vai viņam iet uz Rēzeņu vai uz Madonu. Arī Garkalnas pagasts situācija ir atvērta. Tas gan likumā bija paredzēts, ka to jautājumu jādiskutē līdz 23. Gada beigām. Vēl nesaprotami šie te lielie novadi ap Liepāju, Ventspili, Rēzekni, Daugavpili, Jelgavu, kur pilsēta ir maz atstiņa un riņķī ir liels novads. Šeit arī būtu jāsaprot, uz kādu modeli iet. Likums gan šeit paredz 29. Gadu kā risinājumu laiku, bet būtu jābūt skaidram risinājumam. Kā arī viennozīmīgi būs jāveic visu pašvaldību reformas teiksim, rezultātu vērtēšanu. Un likums šeit paredzēja ļoti tālu termiņu 26. Gadu, bet koalīcija, veidojot savu valdības deklarāciju, apņēmās jau šajā vēlēšanu posmā izvērtēt vai veidot tādu starpvērtējumu. Jo jāsaprot arī, ka mums uz pašvaldībām jābeidz skatīties kā uz publisko pakalpojumu kombinātu, kas tikai nodrošina kaut kādu vienu vai otru pakalpojumu pieejamību. Pašvaldība ir vide, kas rada ekonomiku, kas rada stimulus uzņēmējdarbībai. Un, diemžēl, mūsu valsts ir diezgan zilā krāsā, ja mēs zinām šīs attīstības kartas, tātad kopumā mēs stāvam uz vietas, mēs neattīstamies. Un ir jāpārlauž šo stagnāciju, ir jāveido tāda vide, kurā uzņēmumi jūtās droši. Un šeit pašvaldībām varētu būt ļoti liela loma. Starp citu, runājot kāreiz par pašvaldībām, par investīcijām, par uzņēmējdarbības attīstību, Peters Strautiņš, ekonomists, nesen bija pie mums uz interviju, viņš arī to uzsver kā ļoti svarīgu jautājumu, un viņš teica, jā, protams, parasti tur Liepāja Ventspils, kā labie piemēri tiek piesaukt, jo tur ir osta un tamlīdzīgi, bet te pašā laikā, paskatieties uz Smilteni, nav ostas, ir brīnišķīga attīstība, ir ļoti laba vide. Viņš norādīja no viņa kā ekonomista skatu punkta, ka ir gan daudz pašvaldības, kur vienkārši nepietiek vai kompetences, vai izpratnes par to, kā tad veidot uzņēmējiem labvēlīgu vidi. Vai jums ir kādas idejas, nezinu, redzējums par to, ko tad darīt, lai vairot tieši šo izpratni? Mana dziļa pārliecība, ka tie, kas dzīvo uz vietas, viņi ir ieinteresēti dabiski attīstībā, bet veids, kā likumdošana uzlūko pašvaldības, ir tiešām, ka viņas ir tikai un vienīgi pakalpojumu sniedzēji. Un ja kāda veida partnerība ar biznesu tiek uzlūkota ar aizdomām. Manuprāt, tas nav pareizi. Un ja mēs redzam šos jūsu nosauktos piemērus, teiksim, Liepāja vai Smilteni viennozīmīgi, tur ir ļoti pozitīva sadarbība starp uzņēmējiem un pašvaldību. Un es domāju, ka tas ir tas, kur mums būtu jāmaina spēles noteikumi. Iespējams, pašvaldībām jābūt kaut nelielā daļā, bet ienākumu guvējam no uzņēmējdarbības vides un jāmācās no pozitīviem piemēriem. Jo kopumā valsts varētu labāk viennozīmīgi. Mums ir daudz pašvaldības, kurās ekonomiskā dzīve stāv uz vietas. Jāsam citu arī decembra sākumā valsts kontrolieris Rolands Irklis intervijā pie mums raidījumā minēja, ka par šo vietvaru personālu politiku tieši pēc administratīvu teritoriālās reformas, ka pašvaldībās ir liels problēmas ar cilvēku resursu vadību, nav definēts skaidri mēķi, uzdevumi, neret arī trūkst kompetences. Jums ir skaidri soļi, kā šo pašvaldībās var uzlabot? Es domāju, ka es varētu daļai nepiekrist šim secinājumam, jo arī manā pašvaldībā, ko es vēl nesen vadīju, apvienojoties diviem novadiem, skaidrs, ka pirmie gadi ir tāda miera cenas panākšana, un tur grūti to saukt par personāla politiku. Tā ir drīzāk tāda politiskā tirgošanās, tā lai visi priecīgi. Bet tādu virzienu tas jau var iezīmēt pirmajā gadā. Bet kopumā es domāju, ka pašvaldība apvienošanās nozīmē cilvēku resursa kvalitātes pieaugumu, jo skaidrs, ka tos administratīvos aparātus apvienojot var paturēt spēcīgākos un savukārt vājākie bieži vien aiziet vai nav motivēti un tamlīdzīgi. Tad es domāju, ka pašvaldības vidējā termiņā tiešām nostāsties kļūst spēcīgāks, bet būtu svarīgi no valsts puses arī deleģēt vairāk atbildības, vairāk funkciju. Un es domāju, ka tas arī var
pozitīvi darboties tajā virzienā, ko es minēju, atbalsts uzņēmējdarbībai. Tātad atbrīvot rokas, mazāk birokrātija. Vai tā ir būvniecības joma, vai tie vidas jautājumi. Manuprāt, šobrīd ļoti daudzas lietas ir pārāk centralizētas. Arī daudzi pakalpojumi ir dalīti starp valsti un pašvaldību. Es domāju, ka vairāk ir jāiet virzienā uzticēties pašvaldībām, uzticēties iedzīvotājiem, un tādā veidā mēs izdarīsim vairāk. Jā, bet iedzīvotājs teiks, nē, negrib būvēt, piemēram, vēja parku. Uzņēmējs teiks, jā, vajag zaļā enerģija, zaļais kurs, pašvaldības ar savām interesēm, kā tad to visu salāk. Jā, bet tas jau ir publiskās pārvaldes uzdevums, saukt visas puses pie galda un runāt. Un tas ir tas, kas pēdējos 4 gadus bija izpildīts. Tā aktīvi, nu, gatavs, teiksim, saukt šīs visas puses arī pie viena galda un runāt, lai tam risinātu. Ļoti liels izaicinājums būs zaļais kurs un arī šīs te bio daudzveidības direktīvas, kas mums prasa ievērojami lielāku platību skaitu, ierobežot saimnieciski. Lai to izdarītu, nav cita ceļa, kā saukt pie viena galda tos, kas sargā vidi, tos, kas saprot dabu, un arī tos, kas saimnieko. Viņiem jābūt pie viena galda. Savādāk to izdarīt nevar. Tas pats arī pašvaldībā. Iedzīvotājiem, uzņēmējiem un publiskai pārvaldei ir jāsēž pie viena galda un jāsaprot, kā labāk organizēt pakalpojumus. Vēl daži jautājumi. Nesen tādu diezgan lielu viļņošanos publiskajā telpā raisīja ziņa par to, ka pēc notiesājošas spriedumu stāšanās spēkā mēra krēslu zaudēja Jūrmalas mērs Gats Truksnis, bet neilgi pēc tam viņš kļuva par Jūrmalas domas priekšsēdētājas padomnieku ar pat vēl labāku algu nekā viņam bija iepriekš. Daudziem tas raisīja diezgan lielu neizpratni. Truksnis ir Latvijas zaļās partijas biedrs un savukārt Latvijas zaļā partija ir apvienotajā sarakstā. Sakiet lūdzu, vai apvienotā saraksta tādā lokā šis jautājums ir apspriests? Es domāju, ka tur, kur ir katras partijas amatpersona nonāca šādās krustugunīs, tas būtu katras partijas vērtējums. Un, ja es pareizi atceros, ko es televīzijā redzēju, viņš saņēma partijas biedru novērtējumu. Bet mēs esam tiesiski valsts, sods var tik piemērot vienu reizi. Ja mērs ir saņēmis sodu, tad viņš ir nosodīts, bet mēs nevaram viņu padzīt, aizmirst vai vēl kaut ko. Un tā ir partijas atbildība domāt, kādā statusā turpināt ar personu, kas ir vainīga likuma priekšā attiecības. Un es domāju, tas ir jādara katrai partijai attiecībās ar saviem vēlētājiem. Citām partijām mācīt vai kaunināt vai slavināt citu partiju, es domāju, to var darīt, bet tas primāri būtu jādara tai partijai, kura šī persona ir. Bet jūs personīgais viedoklis Gatis Truksnis šobrīd var ieņemt šo amatu? Ja viņš bauda uzticību, tad jā. Vēl par personālajām runājot, es varbūt, ka ir nokomplektēts arī jūsu biroja sastāvs. Medijos gan izskan informācija un bažas par atsevišķiem cilvēkiem, kuriem ir kādas problēmas, vai vispējams ar reputāciju, ar iepriekšējiem darbiem vai neizdarītajiem darbiem. Jūsuprāt, jums komanda ir nokomplektēta profesionāla darbība, darboties spējīga? Jā. Viennozīmīgi veidojot savu komandu, es skatījos, lai būtu līdzsvars starp politisko pārstāvniecību un starp profesionalitāti. Un man ir vairāk kā pusi biroja cilvēki, kas tieši nāk no profesionālās vidas, kas nav nekādā veidā saistīti ar partiju, kuriem ir pieredze publiskā sektorā vai zinātnē vai pašvaldību jomā. Un es domāju, ka tas veidos ļoti izlīdzsvarot šo kompetenci. Jo darba lauks varamam būs ļoti plašs. Tas ir pašvaldību lietas, tie ir vidas un dabas jautājumi, tā ir digitalizācija. Lai to visu nosaktu, tiešām ir vajadzīgs diezgan spēcīgs aparāts. Es domāju, ka man par biroja kompetenci nevajadzētu īsti tā kā šaubīties. Un reputācija? Par reputāciju, jā, es te arī lasīju, kad kāds kaut kad bērnībā ir kaut ko pateicis pat Twitterī. Es laikam to visu nezināju, bet labi, kā ir tā jādzīvo. Nē, vēl jau arī tas iepirkums par 12 miljoniem, kur tiesa ir spriedusi, ka ir noderīts būtu skaitējums valsts interesēm. Es pārunāju šo jautājumu, bet es saprotu arī šeit, tātad tiesa ir lēmusi, sots ir saņemts, bet arī personas nav tieši atbildīgi par šo situāciju. Tātad mēs nevaram cilvēku sūtīt pensijā pat tad, ja ir bijusi kāda kļūda. Jā, noteikti mēs jau daudz tos virzienus iezīmējām. Skaidrs, ka izaicinājumi daudz nozarē, un arī, kā jūs teicāt, esat gatavs sēdināt pie viena galda visas iesaistītās puses, uzņēmējas, iedzīvotājas, pašvaldības, arī ministrijas pārstāvis, lai tad rastu šos risinājumus dažādos sensitīvos jautājumos. Lūkosim, sekosim līdz darbiem, protams, un paldies šorīt arī par sarunu. Paldies. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Sprindžaku šorīt pie mums.